Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko uzrakstījis Lūka 15. Nodaļā. Dēls viņam sacīja: Tēvs, es esmu apgrēkojies pret debesīm un pret tevi, es neesmu vairs cienīgs saukties par tavu dēlu. Bet tēvs teica saviem kalpiem: Ātri atnesiet vislabāko tērpu un apģērbiet viņu, un velciet viņam pirkstā gredzenu un apavus kājās. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu, jo Tavs vārds bija ir un notiek kā mūžīga patiesība. Āmen. Kas es esmu? Bieži vai gandrīz vienmēr tas ir atkarīgs no tā, kur es esmu. Kas ir tā vieta, tā telpa, no kuras es runāju, rīkojos, izpaužos? Šobrīd gandrīz katram nezinātājam ienākot baznīcā kļūst apmēram skaidrs, kas es esmu. Cilvēks, kurš atrodas kancelē pār visiem, pie tam citādāk ģērbies, kurš runā un kurā klausās, noteikti šeit ir kādā svarīgā pozīcijā. Tas, kāda mums katram dievnama telpā ir tā teikt adrese, par mums kaut ko šajā brīdī pasaka. No tā, kur katrs no mums šajā brīdī atrodas, var izdarīt noteiktus secinājumus. Pie tam katra šī adrese te dievnamā vai nu te kancelē, vai pie ērģelēm, vai pie skaņu pults, tā patiešām ir gandrīz vai pilnīgi citādāka pasaule. Te no kancels es varu runāt, taču noviktu mani pie ērģelēm, un rezultāts būtu bais. Tāpat arī skaņu pults man ir absolūti ķīniešu ābec. Bet iedomāsimies, ka visa esība būtu kā šī telpa, kurā katrs mēs vai mums līdzīgie atrodamies noteiktās vietās. Noteiktās esības adresēs, noteiktā vietā, kādā visus mūs izsakošā un apvienojošā koordinātu sistēmā. Ir diezgan daudz kombinācijas, kādas ir iespējams. Līdzīgi kā šajā telpā, jums, kas sēžat, no katras vietas paveras mazliet citādāks skats uz visu. Tie, kas sēž viens otram pavisam tuvu, redz līdzīgu skatu, bet vienā brīdī skats mainās, ja jūs sēdētu kādā citā vietā. Mēs bieži pierodam pie tā, ko redzam, un tas mūs pat ļoti apmierina. Tāpēc neredz cilvēku mēģina apsēsties vienās un tajās pašās vietās, jo ir paraduši redzēt visu noteiktā veidā. Taču var gadīties, ka nākamreiz atnākot, tava vieta jau ir aizņemta. Un tev ir jāapsēžās, varbūt pavisam kaut kur citur, un jāpiedzīvo jaunu perspektīvu. Dievkalpojuma laikā cilvēki parasti nemaina vietu, kur tie apsēdušies. Nu nav tā, ka atnākot pēc svētā vakarēdiena, tu skaties visu tavu vietu aizņemt, kāds jau tajā iemeties, jāiet kur citur. Taču dzīvē mēs nekad nepaliekam vienā vietā. Ne tikai mūsu ārējā dzīvē, bet arī mūsu iekšējā pieredzē un atziņās un ticībā, arī sabiedrība, arī tā nepaliek vienā vietā. Jau pat daži desmitu gadi vēstīja, cik milzīgas sākumā neiedomājamas pārmaiņas var notikt vienā telpā, vienā teritorijā, vienā sabiedrībā pie vien un tā paša cilvēka. Tāpēc laiku pa laikam ir svarīgi noskaidrot ne tikai to, kas ir Dievs, par ko runājām pagājušajā svētdienā, bet arī, kas esmu es. Un kur esmu es? Mēs katrs. Kā es uztveru realitāti? No kuras vietas lielajā esības telpā es lūkojos uz visu pārējo? Rīkojos ar visu pārējo, uztveru visu pārējo. Un nedomāsim, ka šie realitātes uztveres veidi mainījās tikai bērnībā un jaunībā.
Tie turpina mainīties arī mūsu dzīvē vēlāk. Tikai varbūt netik strauji, kā tas bija tad, kad arī augām fiziski ārēji. Ceļu līdz mūsu katra šī brīža adresei un vietai lielajā realitātē ir veidojušas daudzas komponentes. Nu, piemēram, cilvēki, kuriem senči iepriekšējās paudzēs, nu, piemēram, no 19. Gadsimta otrās puses, ir vienmēr precējušies ar citas konfesijas pārstāvjiem, šie cilvēki visticamākais būs ekumeniskāki un atvērtāk noskaņoti pret citām reliģijām. Cilvēki, kuru vecāki bijuši ar baznīcu uz jūs, vai nu pārliecības dēļ, vai nu vienkārši tāpēc, ka dzīvojuši padomu laikā, noteikti uz ticību raudzīsies citādāk nekā tie, kas ir uzauguši kristīgā ģimenē, kristīgā vidē. Tie, kuri bērnībā piedzīvojuši vardarbīgus vai vienaldzīgus, vai vienkārši prom esošus tēvus, sastapsies ar grūtībām Dievu piedzīvot kā mīlošu tēvu. Tie, kuri jaunībā ieguvuši negatīvu pieredzi ar baznīcu, iespējams dzīvē spēs labāk to redzēt no malas un aplūkot kritiski, nekā tie, kuriem viss ticība sākumā ir gājis ļoti gludi. Tie, kuri piedzīvojuši smagas dzīves vai ticības krīzes, noteikti uz realitāti raugās no citas vietas, nekā tie, kuri par laimi vai diemžēl vēl nav ne ar ko sāpīgu dzīvē saskārušies. Beigās tie, kuri piedzīvojuši attiecību sabrukumu, noteikti attiecībās būs savādāk nekā tie, kuri ir laimīgi no paša iesākuma. Arī daudz, ko esam dzīvē satikuši, sapratuši, piedzīvojuši atziņas, pie kurām nonākuši cilvēki, grāmatas, tas viss, kas mūs ir arī dziedinājis un atjaunojis, tas viss un daudz, kas vēl cits nosaka to adresi, to vietu, kurā mēs katrs savā esības lielajā ceļā šodien esam un no kuras mēs lūkojamies uz visu citu. Domāju, ka daudz no mums ir dzirdējuši un arī domājuši par tiem lielajiem atklājumiem, izpratnē par cilvēku, kas ir radušies pēdējo gadu desmitos. Piemēram, izpratni par to, ka cilvēks un cilvēks attīstās un var novērot dažādas šīs attīstības vai augšanas pakāpes. Tas šad un tad ir parādījies arī mūsu draudzes redzeslokā. Esam par to pirms gadiem astoņiem pārdomājuši draudzes nometnē, pirms dažiem gadiem arī dievkalpojumos. Varam par to lasīt gan grāmatā Dievs 9.0, gan arī viņa un viņš, un vēl daudz kur citur. Patiesībā cilvēka augšana, nobriešana, attīstība, pārveide, arvien dziļākas un plašākas savas esības jēgas iegūšana, arī ir tas, ko kristīgā valodā mēs saucam par atpestīšanu, jo mēs neviens neesam pabeigts, bet gan tikai topošs cilvēks, un tāda ir arī visa mūsu cilvēce. Tāpēc cilvēka galvenais uzdevums patiesībā ļoti vienkāršs, tas ir augt. Bet augšana, kā zinām no Jēzus līdzības, tikai daļēji ir atkarīga no mums pašiem. Atcerēsimies šos Jēzus vārdus, ka ar Dievu valstību ir tāpat kā, kad cilvēks iemet sēklu zemē, guļas un ceļas nakti un dienu, bet sēkla uzdīkst un izaug tā, ka viņš pats to nemana. Zeme pati nes augļus, vispirms asnu, tad vārpu, tad graudu pilnu vārpu. Un, kad augļi ienākušies, viņš tūdaļu laiž sirpi darbā, jo pļaujas laiks ir klāt. Tāpēc daudzus mūsu augšanas un attīstības procesus mēs pat nemanam, zeme pati nes augļus. Taču ir viens bet, jo tā viss sākums arī Jēzus līdzībā bija tas cilvēks, kurš to sēklu iemeta tīrumā. Sākums ir cilvēka rokās. Viņam ir jāgrib augt, viņam ir jāmet tā sēklu zemē, viņam ir jātiecās, jāgrib tapt, augt, attīstīties un bez šīs enerģijas nekas arī nebūs. Taču, ziniet, ar tām attīstības pakāpēm ir viens no pārpratumiem, alvaži saistījies ar tādu priekšstatu, ka cilvēks vai varbūt cilvēce šīm pakāpēm iet cauri. Varbūt pat
pakāpienu un pakāpes un pat līmeņi nav tas labākais vārds, kā par šo attīstību runāt. Jo patiešām rada tādu iespaidu, kā ka mēs kāpjam pa trepēm, ka mēs kaut kam izejam cauri, kaut ko atstājam sev aiz muguras, nokļūstam citā stāvā vai citā līmenī. Tas nav kaut kas, kam mēs vienkārši izejam cauri. Manuprāt, šīs attīstības pakāpes drīzāk ir tādi slāņi, kuri būvējas viens uz otra. Un kad mēs ieejam kādā jaunā slānī, jaunā pakāpē, tad viss iepriekšējais nevis izgaist un paliek bērnības fotogrāfija albumā, vai kļūst mums nenozīmīgs kā mūsu vecās rotaļlietas, bet gan tieši otrādi. Tas viss kļūst par daļu no mūsu pamata, no mūsu fundamenta, uz kā kaut kas jauns var būvēties virsū. Un kā labi zina tie, kuri dzīvē ir kaut ko uzcēluši, tikai uz labi izveidotiem pamatiem kaut ko var jēdzīgu celt tālāk. Ja pamati sasteigti, ja pamati sadiegti šā tā, tad vai ko mēs būvētu tālāk, viss ļodzīsies un šķobīsies un beigās ar lielu troksni sagāzīsies. Un mēs taču negribam, lai tas notiek ar mūsu dzīvi un mūsu ticību. Pirms brīža runājām par tām adresēm. Un redziet, tā katra mūsu šī brīža adrese. Šobrīd tāda ir tāpēc, ka ir bijušas cits adreses, cits telps, cits pieredzes, par kurām mums ir jābūt ļoti pateicīgiem, tās jāciena, jāgodā, jāapzinās. Arī dzīvē, ārējā dzīvē. Tās adreses, kurās mēs esam pietiekoši ilgi dzīvojuši. Es pieņemu, ka nav daudz cilvēku te šodien, kuri mēs visu mūžu esam dzīvojuši vienā un tai pašā adresē. Tās adreses, kurās mēs esam pietiekoši ilgi dzīvojuši, taču paliek mums svarīgas arī tad, ka tās vairs nav mūsu adreses. Ka tur jau dzīvo kādi citi, vai tā vispār nemaz vairs nav. Varbūt ir vērts kādreiz tā apstāties un padomāt par šīm adresēm, kā ir ar tām vietām, kurās esam auguši, mainījušies, pārveidojušies. Vai mēs tās atceramies? Vai esam tās apmeklējuši pēdējā laikā, kaut vai tikai garām nobraucot? Varbūt ir vērts. Šad un tad, līdz tām aiztaigāt, pie tām pastāvēt, pakavēties, turpināt tās mīlēt un apzināties. Jo tās adreses ir tikai zīmes uz tām mūsu iekšējām adresēm, kas atrodas mūsu esības pamatos. Tur, uz kā tagad ir uzbūvējies tas, kas mēs esam šobrīd. Un reiz tas, kas esam un kur esam, kļūs par pamatu kam citam, kas vēl tikai taps. Ja vien gribēsim augt, ja vien būsim atvērti Dieva valstībai, Dieva vadībai, pestīšanai. Ja vien būsim atvērti šim evolucionāram garīgam procesam, par kuru iedomājieties jau 30. Gadu vidū rakstīja Dietrichs Bonhoeffers, vēlāk nacistu nogalinātais mācītājs un teologs, kurš teica, ka kristietības attīstība notiek pakāpeniskos soļos. Ja vien būsim atvērti šiem soļiem. Jo kā raksta teologs Teilārs de Šardens, viņš raksta, ka pats svētais gars darbojas mūsu izaugsmē un ir tas vizionārs mūsos, kas atklāja un atver mums arvien plašāku un dzīvāku telpu savā valstībā, to jauno un dzīvo ceļu, kuru piemin vēstules ebriģiem autors. Un ja tā, vai tieši tad nosveikšanās pret šiem soļiem, nosveikšanās pret šo virzību, arī nebūtu tā Jēzus pieminētā runāšana pret svēto garu, kura netikšot piedot ne šajā, ne nākamajā laikā. Katrai jaunai pakāpei ir nepieciešamas visas iepriekšējās, un ne tikai šā tā, bet kā stabili droši svāņi, kas spēj nest uz saviem pleciem nākamos. Un šī ir ārkārtīgi svarīga atziņa. Jo redziet, attīstīties, augt, nozīmē ne tikai tiekties uz priekšu, iziet,
no Ēģiptes, pārspēt iepriekšējo, nebaidīties no pārmaiņām, bet augt nozīmē ar milzīgu mīlestību, nu burtiski apkam to ceļu, to attīstību, kas ir notikusi līdz šim. Un šis mīlestības spēks ir tikpat svarīgs kā tas, kas mūs virz uz priekšu. Mīlēt visu, kas tev ir veidojis, mīlēt to kā tavu stabilo, drošo pamatu, tiekties uz priekšu un mīlēt visu līdzinējo. Un varbūt tieši šī mīlestība ir tas, kas palīdz mums labāk aptvert, ka Dieva svētais gars ir mūsu izaugsmes, nobriešanas, augšanas dzinējspēks. Bez viņa mēs nenieka nespējam augt un arī mīlēt. Bez viņa mēs paliekam, kas esam, un zaudējam to, kas mums ir. Un interesanti, ja svētais gars ir katra cilvēka un cilvēks augšanas dzinējspēks, tad taču tas nozīmē, ka tas attiecās uz visu cilvēks attīstības ceļu. No pašiem sākumiem līdz pat mūsdienām. No pasaules un cilvēku sākuma. Un tas nozīmē, ka mēs augam no paša sākuma, arī katrs, tā jau ir, vai ne? Mēs taču sākam augt no paša sākuma, no pirmās dienas, no pirmās elpas, vēl tad, kad mēs nemaz neesam piedzimuši, mēs jau augam. Un tas nozīmē vienu interesantu lietu, kas ir kā ir pašsaprotam. Bet to, ka mēs augām arī tad, kad mēs vēl nemācējām lasīt un rakstīt. Patiesībā tieši tad, kad mēs to nemācējām, mēs augām ļoti strauji, katrs savā dzīvē. Un varbūt arī visi cilvēks dzīvē. Un tas nozīmē vienu interesantu lietu, ka svētie raksti, svētā gara iedvesmot autora raksti, teksti, parādās tikai tad, kad pirmkārt cilvēki nonāk pie rakstības un līdz ar to pie spējas lasīt. Un otrkārt tad, kad ir par ko rakstīt, tad, kad ir ko teikt, kad ir uzkrājusies zināma pieredze. Un ja zinām, ka ir atrasts pa 300 tūkstošu gadus senas liecības par cilvēku eksistenci, tad Bībele ar savu apmēram 3200 gadu vēsturi ir jauna parādība, kaut kas pavisam jauns. Cilvēce tikai ļoti nesen ir sākusi spēt pierakstīt savas pieredzes ar Dievu. To, ko mēs šobrīd saucam par Bībeli, šo tūkstošu balsu kori, kurš no neskaitāmām perspektīvām stāsta par cilvēku pieredzēm ar Dievu. Tāpēc, domājot par augšanu, šodien mūsu pārdomu atlikušajā daļā mēs mazliet pievērsīsimies tam, cik atšķirīgi un tomēr vienmēr patiesi iespējams lasīt un saprast Bībeli. Katram no savas adreses, katram no tās vietas, no kuras viņš visu uztver, redz, rīkojas un saprot. Nu, piemēram, varbūt jūs kādi esat pamanījuši, ka mēs mācītāji bieži kristībās vai iesvētībās uzrunas sakam par vienu Bībeles teikumu, parasti par lozungu vārdiem. Tās dienas teikumu no Bībeles, kurš izvozēts Hernhūts brāļu draudzē, kuri to dar jau vairāk kā 300 gadus. Kristībās mēs bieži sakam uzrunas par šo vienu teikumu, tās dienas teikumu. Jo redziet, dzīves sākumā vai dzīves krīzēs, cilvēks ķeras pie pirmā, kas viņa priekšā nāk, tad ir svarīgs varbūt tikai viens teikums, viens vārds. Dzīves sākumā. Bet arī dzīves beigās gari stāsti neder. Arī uz kapakmeņa bieži rakstīts tikai viens pants vai viena rinda. Un pašā sākumā mēs Bībeli lasām tieši tā. Mēs izlasām vienu teikumu, mēs izlasām zelta pantu, mēs to iemācamies no galvas un pie tā turamies. To ņemam sev līdzi, to zinām, atceramies. Tāpēc paskatieties, pameklējiet, piemēram, kāds lozungu vārds ir bijis jūsu piedzimšanas dienā. Tas ir šausmīgi interesanti, to teikumu izlasīt. Vai, piemēram, jūsu kristību dienā, vai, ja esat valvājušies jūsu valvību dienā, būtu interesanti savākt tos teikumiņus kopā. Un pie tam būs arī teikums par to dienu, kad mēs mirsim, to, kad mēs paši neizlasīsim. Bet visi šie teikumi, it kā nejauši kopā gadījušies, varbūt veido kādu stāstu, kādu vēstījumu par mūsu dzīvi. Bībeli mēs varam arī lasīt kā brīnumu pilnu grāmatu,
kā brīnumu stāstus, kas notikuši Mozus, Jēzus, apustuļu dzīvēs, jo arī mūsu bērnībā ir viens tāds vecums, kad mēs ļoti baidāmies no dabas spēkiem, mēs baidāmies no tā, ko nesaprotam. Ja mēs varam uz šo grāmatu raudzīties kā uz tādu maģisku grāmatu, kuras dievišķais spēks mūs svētī un aizsargā, uz viņas var zvērēt. Var atšķirt jebkuru lapusi un izlasīt priekšā pagadījušos pantu un ticēt, ka tādā veidā ar mums runā Dievs. Un kāpēc vai viņš tā arī nevarētu runāt? Beigu beigā ziniet, ka senāk Bībele bija tā grāmata, ko nodev no paudzes paudzē, ierakstot tajā visu dzimtas koku. Tā bieži palīdzēja apzināties mūsu dzimtas stāstu, ģimenes atmiņu. Taču varbūt vienā brīdī mēs Bībelē ar lielāku interesi sākam lasīt nevis par brīnumiem, bet par varoņiem. Bībelē ir daudzi varoņu stāsti, cīnītāji, karotāji, uzvarētāji. Bībele var lasīt kā tādu cīņas rokas grāmatu pret visiem ienaidniekiem, pret visu to, kas stāv tev drošsirdīgajam varonim par šķērslu tavā kara gājienā. Kādā grāmatā lasīja par gadījumu Papuā Jaungvinējā, kur arī nesen pie ticības nākuši vietējās draudzes locekļi, droši vien Bībelē redzējuši, lasījušos varoņu stāsts, viņiem bija jāizspēlē nelielu teātra izrādi par līdzību par žēlsirdīgo samarietu. Es domāju, mēs zinām šo līdzību par žēlsirdīgo samarietu. Un tad, kā to atstāstīja tie, kas to redzēja, tad šie cilvēki ar milzīgu kaismu un enerģiju, viņi tēvoja laupītājus, kur no stūra uzgūnēja vientuļajam ceļiniekam un metas tam virsū nežēlīgi to apvalpu nogāžu pie zemes. Tas riktīgi aizraujoši gabals šiem jaunatgrieztajiem kristiešiem. Taču ar līdzības otro daļu, kas taču ir tā izšķirošā, kā mēs to zinām, tad stāsta, ka viņiem ir veicies pa galam švaki. Jo tai otrajai daļai viņa acīs vēl nebija nekādas lielas nozīmes. Bet mēs zinām, ka ja tev ir tā iekšējā enerģija un tas spēks tādā veidā redzēt dzīvi un arī Bībeli, tad tas ir tas spēks, kas ir iedvesmojis arī martīrus līdz pēdējiem stāvēt par savu ticību vai kādas pretošanās kustības, kuras cīnījās par totalitāriem režīmiem un beigu beigā šī Bībeles varoņa spēja dabūt visu cauri, ir tas spēks, kas viņiem palīdzēja atstāt veco un doties pretī jaunajam, nepalikt Ēģiptē pie gaļas podiem, bet gan doties un iekarot apsolvītās zemes tāls. Tie ir tikai daži piemēri, kas veistī, cik dažādi ar mums runā Dievs. Kādi ir tie uzsvari, kādi ir tie akcenti? Viņš runā ar katru no mums tā, ka dzirdam viņu mūsu pašu dzimtajā valodā ar mums runājot. Šo bagātību, šo svāņus, mēs arī varam daudz skaidrāk pamanīt, ja mēs paņemam vienu Bībeles stāstu. Piemēram, paņemsim to, ko šodien pārsteikumus dzirdējām, Jēzus līdzību par pazudušo dēlu. Nu, piemēram, mēs varam šajā stāstā redzēt šo jaunāko dēlu, kurš ir aizgājis projām no mājām un tagad mirst nost tur svešumā. Un mēs varam redzēt šajā stāstā, cik tas ir labi, ka viņš beidzot tik uz mājām, ka beidzot viņam bija ko ēst, ko apģērbt, viņam beidzot atkal bija ģimene. Jēzus vēlas ar šo līdzību teikt, vai arī mēs palīdzam tādiem, kā šis pazudušais, šis jaunākais dēls, vai mēs esam kā šis tēvs, kurš viņu pabaro apģērbu uzņem atpakaļ. Varbūt no kāda cita skatījuma šī līdzība vēstī, ka pats sliktākais, kas var būt, ir aiziet projām no ģimenes. Nicināt ģimenes tradīcijas, jo jaunākais dēls tam visam pagriez muguru un rezultāts ir acīm redzams, pat sots, teiksim tā. Viņš ir tuvu nāvēju. Tai ģimenei, ak vai, kāds dēls, no viņa taču būtu jāatsakās, jāizslēdz no mantojuma, jāizsvītro no atmiņas. Un paldies Dievam, ka tai ģimenei ir tāds vecākais dēls, kurš ir labāks un tur godā savu dzimtas vietu. Bet tēvs uzņem viņu atpakaļ. Tēvam ģimenei ir pēdējais vārds. Un Jēzus ar šo līdzību grib teikt, ka vecākus ir jāklaus un jātur godā. Un patiesībā, šī līdzība arī vēstīja paliec mājās. Kā sacīja Paskals, viena liela daļa problēma rodas, ka cilvēks nevar palikt mājās, nevar vienkārši pasēdēt pusstundu mājās. Paliec pie ierastā. Ja pārkāps robežas,
var gadīties kaut kas aiziet greizi. Vēl mēs varam šajā vidzībā redzēt jaunāko dēlu kā tādu egoistu, kurš domā tikai par sevi. Pieprast pirms laika no tēva savu mantojumu daļu. Un arī tad, kad viss ir nogājis greizi, viņš kā lielais kombinātors ķeras pie tās fiksās idejas, viņš izdomā, ka viņš ies atpakaļ, būs pazemīgs, lūgs piedošanu, vai atkal viņam būtu kāds kaktiņš, kur varētu dzīvot uz citu rēķinu. Un tēvs ir ļoti leiticīgs. Jaunākais dēls viņa aptina pirkstu. Vienīgi tam vecākajiem ir aknis. Un kad viņš kļūs saimē par galveno, tad vairs tādi neuzdrošināsies to darīt. Mēs zinām arī klasisko šīs līdzības vēsti, ka tā vēstī par tēva beznosacījumu žēlstību un piedošanu, kur atklājas Dieva mīlestība. Ka Dievs pieņem grēciniekus un atvērtām rokām saņem katru, kas nožēlo. Šī līdzība ir evaņģēlijas evaņģēlijā, tajā tiek izspēlēts viss pestīšanas stāsts. Un vecākais dēls nespēja šo žēlstību pieņemt. Viņa paštaisnums, viņa nepateicība. Līdzība vēstī, ka mēs Dieva mīlestību saņemam nevis pildot kādas pienākumus vai Dieva priekšā izpelnoties, bet gan nožēlojot grēkus un uzticoties viņa piedošanai. Jēzus visus ved pie tēva. Taču kādi citi teologi ir izpētījuši, ka Jēzus laikā, kad ģimenei bija divi dēli, tad patiešām bija tā, ka vecākais saņēma divas trešdaļas un jaunākais vien trešdaļu īpašumu un jaunākie varēja šo daļu atprasīt ātrāk un doties prom vai citur celt savas dzīves ēku. Un mēs manām, ka jaunākais dēls droši vien bija aizgājis patiešām pārāk tālu ārpus jūda kopienas robežām. Par viņu vairs neviens nebija, kas varēja parūpēties. Jūds, kas dzīvo bez savas kopienas, patiešām ir vemts nāvēji. Jēzus arī norāda, ka viņš ir kopā ar cūkām, bet cūks ir nešķīs dzīvnieki, kas arī pašu ganu tādu padara, kā tādu nepieskaramo. Bet tas svarīgais taču ir tas, ka ar šo soli jaunākais dēls ir uzņēmies atbildību par savu dzīvi. Aizgājis no vecākiem, kļūs pieaudzis, pilngadīgs, viņam vairs nav vajadzīgi kā daizbildņi vai aizstāvi kā maziem bērniem. Ir sācies šī cilvēka individuācijas procesa. Jo arī Jēzus saka, ka ik viens, kas atstājas māju vai brāļus vai māsas vai tēvu vai māti vai sievu vai bērnus vai tīrumus mana vārda dēļ, saņem simtkārtīgu un iemantos mūžīgo dzīvību. Un arī atgriešanās atpakaļ šim jaunākajam dēvam ir viņa pašu lēmums. Nav neviens gājis viņu meklēt saukt. Viņš pavisam citādi, kā pārējās Jēzus līdzībās par pazudušajiem, par abi vai drahmu, Viņš pats atgriežās, neviens viņu nemeklē. Tēvs ir priecīgs, tais svētkus, bet viņš ignorē dēva vēlmi būt par augādzi. Viņš ignorē dēva vēlmi pēc pašnoteikšanās. Tēvs atdod atpakaļ dēvam apģērbu un visas privilēģijas. Sistēma atkal atjaunot, bet vai tam dēvam kāds ir jautājis? Un ja tēvs saka, mans dēls bija miris, bet tagad atkal dzīves, tad varbūt tas dēls varētu justies pavisam pretēji. Es biju dzīves tur svešumā, es biju kaut kas, es biju beidzot pats, bet tagad atkal kā miris. Vai, piemēram, šo līdzību mēs varam raudzīties arī no tā skata punkta, kā visi tajā iesaistītie jūtas. Kā jūtas visi tie cilvēki, kas tur līdzībā izpaužas? Kas ir tas niknums šim vecākajam dēlam? Kas ir tās viņa dusmu lēkmes? Bet varbūt mēs varam redzēt šajā līdzībā, cik ļoti interesantu vietu atrod šis jaunākais dēls, kad viņš ir izgājis laukā no tā ierastā, iedzīvojies kaut kur citur un ir iegūst spēju labāk citus saprast, labāk citus redzēt. Viņš ir kļuvis bagātāks. Vai arī varbūt šī līdzība nav tikai vienkārši stāsts un gadījums iz dzīves, bet kāds bezgalvīgs pamat musturs par attiecībām starp vecākiem un bērniem, starp dzimteni un svešumu, iešanu prom un atgriešanos, pazušanu un atrašanos, par ciešanām un mīlestību, cilvēku starpā un arī ar Dievu, kāds musturs, kas pieder ne tikai kristīgai ticībai, bet visai pasaulē, kā tāda luga, ko var uzvest atkal, un katru reizi būs kaut kas jauns, savu akcentu, savu smagumu punktu. Cik daudz un dažādas adreses,
cik daudz un dažādi skatu punkti. Patiešām, cik milzīgs Dieva bagātības atziņas daudzums. Un tas vēl jo vairāk. Kad sastopamies ar šādiem stāstiem, kad sastopamies ar šīm lielajām, nemainajām, nemaināmajām lietām, tas liek mums jautāt, bet kur esmu es? Kur esmu es, tas, kas to dzird, kas par to domā, kas to skatās? Kāda ir mana garīga adrese šobrīd? Kādas ir bijušas manas garīgās adreses līdz šim? Vai es esmu atvērts tam spēkam, kas man nes uz priekšu, kas man liek augt? Vai es pietiekam mīlu visu līdšanējo? Vai es jaušu, kāds Dieva bagātības un gudrības un atziņas dziļums atklājas, kad uz visu, uz savu dzīvi, uz attiecībām, uz visu es raugos kā uz kaut ko, kas aug. Aug viss, ko es redzu. Tā nozīme un jēga vēl tikai top. Ja es raugos uz to, kā kaut ko tādu, kas nav ne mirkli apstājies, bet aug. Mēs esam kādā lielā noslēpumā, kas aug. Stiepjoties pretī debesīm un mīlot savas saknes, savu stumbru, savus zarus, katru mazāko lapiņu un ziediņu, katru mazāko pumpuriņu. Ja vēs manu sevī šo spēku, tiekties uz augšu, uz priekšu, uz debesīm un mīlēt, vēl ciešāk apkamt, mīlēt visu, no kura es nāku, visas manas saknes. Un ja es turēšos šajā līdzsvarā starp to, kas mani ved uz priekšu, un to, kas mani tur pie manām saknēm, tad varbūt tas arī būs tas taisnais ceļš, pa kuru Dievs mani aicina iet. Āmen.